Sveikiņi! Šodien padalīšos ar saviem nūjošanas paradumiem. Nu tā ikdienā es ar nūjām nestaigāju. Teiksim, uz veikalu, darbu vai kur citur savās darīšanās. Es eju bez nūjām. Nūjošanai es veltu speciālu laiku. Nūjot sāku aptuveni pirms gadiem sešiem. Pirms tam staigāju, taču kaut kā bezmērķīgi klīs bija ļoti vientuļi. Un tad pilnīgi nejauši uz akciju Rimčikā varēja gan lēti iegādāties pārgājienu nojas, ko es arī izdarīju. Joprojām man viņam staigāju. Lūk, tā sakās mana nojošana. Un šobrīd es reizes 3-4 nedēļā noeju 6 km distanci. Maršrutu izveidoju palēnām, nu, tur mazliet vairāk kā 6 km. Sāku par kādu pat pusotru, un tā lēnām liku klāt, nu, un tad tā arī šie 6 km sanāca. Aizņem kaut kur pusotru stundu. Un kāpēc tieši 6 km? Un praktiski visi tādi medicīnas korifeji saka, ka staigāt tas ir labi. Taču viedokļi cik un kā dalās. Nu, man vienkārši sirdī tuvāk šita rekomendācija, ka cilvēkam dienā ir jānoiet 6 km. Ko teikšu, jūtos lieliski, un nūjas rokās, un ejam staigāt, un var arī bez nūjām.